Dobrý, sveicu šajā ceturtdienā. Mēs šodien nobeigsim 2. Korintiešu 12. nodaļu, tā kā lasam no 20. panta. Es gan baidos, ka atnākot neatradīšu jūs tādus, kādus es gribu. Un jūs neatradīsiet mani tādu, kādu jūs gribat. Es baidos, ka tik nebūtu sacensība, greizsirdība un niknums. Savtīgums, jaunas aprunāšanas, baumošanas, uzpūtība un nekārtība. Lai neiznāk, atnākot vēlreiz pie jums, Dievs mani pazemos jūs priekšā. Un es raudāšu par daudziem, kas sagrēkojušies un nav nožēlojuši savu nišķīstību, netiklību un izlaidību, ko paši darījuši. Pāvils izsaka savas rūpes, savas rājas par šo draudzi. Viņš ir norūpējies, ka atnākot pie viņiem lietas nebūs kārtībā, ka viņš neatradīs viņus, kādas viņš vēlētos, un kad viņš viņu acīs arī nebūs tāds, kā viņi vēlētos. Šīs ir lietas, kuram nevajadzētu būt draudzē – sacensība, greizsirdība, niknums, savtīgums, ļaunas aprunāšanas, baumošanas, uzpūtība, nekārtība. Nenožēlots grēks, nišķīstība, netiklība, izlaidība. Tāds ir lietas, kuram nevajadzētu būt nevienā draudzē. Bet, diemžēl, pārāk bieži šīs lietas ir. Pārāk bieži ir visādas lietas, kuram nevajadzētu būt, un kas nenes labu slavu. Pāvils ir norūpējies, kad viņam sirds sāpēs, un viņam būs jāpazemojas ar to, ka viņam būs jāraud par tiem, kas nav nožēlojuši savus grēkus, kas nav nožēlojuši savu nišķīstību. Šī bija liela problēma Korintas draudzē. Starp korintiešiem, starp grieķiem vispār bija tāda doma, ka ko tu dari savu miesu, nav svarīgi, ka tikai tu esi kārtībā savā garā ar Dievu. No, tās divas lietas nevar atšķirt, jo mūsu miesa, kā Pāvils atgādina, mums ir svētā gara mājoklis. Un mēs cilvēki esam visi viena būtība, kaut gan mums ir trīs daļas, mums ir dvēsele, mums ir gars, mums ir miesa. Bet gars un dvēsele mājo šajā miesā, un tas nozīmē, ka mēs nevaram to vienkārši izmantot, kā mēs vēlamies. Pāvilim šī braukšana uz Korintu ierašanās, ko viņš iecerējis, nu, viens puses ir iepriecinoši, ka viņš atkal redzēs māsu un brāļus un varēs viņus būt kopā ar viņiem, bet viņš arī baidās, kad viņš atradīs, ka lietas vēl nav atrisinājušās, kā viņam vajadzētu būt atrisinātam. Centīsimies vienmēr saprast, ka mūsu uzdevums ir dzīvot šķīstu, svētu, Dievam patīkamu dzīvi, un lai mēs viņu pagodinātu visās lietās. Tāpēc Tēvs, mēs sevi nododām no jauna Tavās rokās, sākot šo jauno dienu. Mēs pateicamies par jaunu dienu, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna, par Tavu lielo mīlestību, par Tavu lielo pacietību. Kungs, palīdz mums ieskatīties katram savā sirdī. Vai nav kādas lietas, kas Tevi negodina? Palīdz mums tās izņemt ārā, mēs nožēlojam visus savus grēkus. Palīdz, lai mēs nesapstāp tiem, kas lieto savus mēles, lai aprunātu, lai tenkot, bet lai mēs lietot savus mēles, lai pacelt, lai stiprinātu, mācīt, atbalstīt, mudināt. Kungs, palīdz mums. Mēs lūdzam palīdz mums saredzēt to baļķi, kas mūsu acīs, pirms mēs mēģinām izvilkt skabārdu no brāļa acis. Mīļais debes Tēvs, paldies par šim pamācībam. Paldies, ka Tu mūs vienmēr veido, ka Tu mūs audzini. Paldies, ka Tu atjauno mūsu spēkus. Mēs sevi nododam no jauna Tev. Mēs izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu, pār mūsu mīļajiem tuvu un tālu. Aizlūdzam par mūsu valdību, mēs lūdzam, kungs palīdz. Kungs apžēlojies pār Ukrainu, tur lietas atkal ir pasliktinājušās, un mēs izlūdzamies Tavu žēlistību. Mēs lūdzam, kungs, tiešām apstādiņ šo ienaidnieku, kas paliek vien ļaunāks un ļaunāks. Kungs apžēlojies. Apžēlojies par visiem, kas cieš, kam ir grūtības, sāpes, bēdas, kam ir piemeklējuši nelaimes. Mīļais debes Tēvs, mēs nododam Tavās rokās arī un pateicamies par visiem strādniekiem, kas iet palīgā, kad ir dažādas problēmas un grūtības un pārbaudījumi. Tie, kas ziedo savu laiku, lai palīdzētu citiem, kungs atmaksā viņiem. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par kādu dvēseli, kas Tev vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras Tev.
Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, sārgi mūs no ļauna, un uzklaus, ka mēs tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev ir valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa Daugavpils, svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.